Otro puslaiku spēlēja formātā 9-11. Tur Babičs jau bija kā centra aizsargs un vēl šķiet kādā vienā spēlē bija. Kuādi jau piespēles soda laukumā, apgriežas, krīt soda laukumā, Zivzins un 11 metrus sodas tiec uz Rīga vārtiem. Darko Lemaiču 6. Minūtē pret savu bijušo komandas biedru Robertu Ozolu. 11 metrus sodas tiec Lemaiču un Lemaiču iesiet 1-0. RFS 6. Minūtē vadībā mačā pret Rīga futbola klābā. Ļoti ātri vārti, viena no ātrākajiem vārtiem Rīgas derbiju vēsturē. Jāsim. Pirmajā kārtā 11 metru nieku uz Rīga vārtiem šo sezonu. To Ozols atvairīja, tagad turpinējiet uz priekšu mājnieku Emersons, sitiens vārdi, 2-0, 7. Minūtē Emersons Santana gūst otros vārdus. Kā krīt Riga aizsardzība mači ievadā, jo arī pirms tam redzējām, ka bija izdevies arī Emersonam aizskriet no Petersona, bet tur Petersons apturēja diezgan fiziski beigās. Tagad Cedrikam Kuādi jau piespēle Emersons puskritienā pret viņu izklipienā spēlē. Standards, jā, par to minēja. Pagaidām standards Riga komandai neesam redzējuši. Lūk, tagad ir Stūrstiens 22. Minūtē, sitiens ar galvu un vārtu nav krītiens, sitiens vārti 2-1. Atspēlē. Galībniekiem atgādināju un tagad baudam otro puslaiku. Augsta līmeņa futbols Rīgā. Kuādi jau. Tomislavs Šāričam un vēl dziļāk soda laukumā, tur jau Vladislavs Sorokins. Sorokins laba piespēle, vai būs tikties nepiespēle Lemaič! Darko Lemaič tries bumbu vārtos, 3-1. Atkal puslaiks sākumā RFS gūst vārtos. Labi nospēlē Vladislavs Sorokins, atdeva piespēle tālāk, pēc tam komandas biedrs pārdresē bumbu Darko Lemaičam un Darko gūst savus otros vārtus spēlē. Redzam starp kājām Panišam, Kaspar Meistarstiķi, Sorokina izpildījumā tālāk Zuzins, Zuzinam otrā rezultīvā piespēle, jo nopelnītā pēdā, bet diez vai vairāk. Četras to. Salasījušas. Personas, kuras apkalpo spēle. Un soda laukumā 3-2 būs mums jautrība kompensācijas laikā, te Kauciņš vārtu tīkliņā. Rīga viens vārds atgūst. Kur tur bumba? Kopā ar Lipušķeku. Lipušķeks ir iesprūdis vārtu tīkliņā. Vladimirs Kameš atgūst vārtus.